Esiet sveicināti trešdienā. Mums prieks, ka Ziemas olimpisko spēļu laikā esat pievērsušies arī virtuves sarunām. Un tieši par olimpiskajām spēlēm un Talsu novada nākotnes sportiskajām cerībām mēs runāsim arī šodien, jo mūsu viesis Talsu novada sporta skolas direktors Kaspars Sakniņš. Sveiki. Viens no iemesliem, kāpēc mēs tevi uzaicinājām ciemos tieši šonadēļ, ir tas, ka šobrīd notiek Ziemas olimpiskās spēles. Vai tu seko tām līdzi? Jā, protams, kā gan savādāk. Kuru sporta veidu tu skaties visaktīvāk? Nu, pārsvarā jau viss skatās, ko rāda, gan rens sporta veids, gan slēpošana, slidošana, viss, kur mūsējie piedalās. Tā kā viss, jebkurš sporta veids interesants arī ikdienā, kad tu neskaties, nu, tur moguls vai snowboards tādu nekad neskatās. Olimpiādē tev tāda iespēja ir un tad tu arī paseko līdzi. Bet varbūt ir kāds sporta veids, par kuru tu visvairāk tur īkšķus? Nu, bija bobslejs, skeletons, biatlons, slēpošana. Tāpat Haralds Silovs pārsteidz ļoti labi. Nu, tā grūti pateikt, ka tas būtu viens kaut kāds. Kuram ļoti, ļoti sekot līdz, bet olimpiādi ir tāds, kur tomēr visiem seko. Šajā nedēļas nogalē olimpiskās spēles noslēgsies. Kāds ir tavs prognozes vai Latvija atgriezīsies ar kādu medaļu? Pēc manām prognozēm 2-3 medaļas ir jābūt. Tā kā ceru, ka būs veiksmīgas spēles mums. Kuro sporta veidos tu redzi medaļas? Skeletons, bobslejs. Pie ļoti liels veiksms ātras lidošana. Un tas arī viss, nu, biatlonā nebūs laikam šoreiz. Vai šajā, nevis tikai šajā, bet vispār Ziemas olimpiskos un arī vasaras olimpisko spēļu laikā var just, ka latvieši kļūst tādi saliedētāki? Es domāju, ka noteikti, jā. Arī uz šo olimpiādu mums sportnamā bija izvietots lielais ekrāns. Un viss vecāki, kas nāk, nu viss tā, ko, ja parasti ir tā, ka paiet garām un nu, labdien uz redzēšanos, tad viss pie tā ekrāna sadrūzmējās un nu, seko līdzi. Un tā arī ir tāda vienotība nu, savu mūsu pulciņā. Nu, Latvijā arī, es domāju, viss seko līdzi un tur, nezinu, sociālos tīklos šēro, tur dalās, nu, viss kaut kā informācijas apmaiņa notiek. Un es domāju, tā ir tāda kopības sajūta, kad viss seko līdzi un jū. Pārdzīvo par mūsu sportistiem. Šajā raidījumā virtuves sarunas jautājumus uzdod ne tikai es, bet jautājums ir sagatavojuši arī mūsu viesi. Un tu esi pats pirmais, kam jautājumu uzdod mūsu novada domas priekšsēdētāji. O, super. Man tāds jautājums Kasparam, ņemot vērā, ka viņam ir pieredze biatlonā, un viņš ar šo jomu ir saistīts sporta jomu. Man jautājums, kad no Talsu novada kāds biatlonists piedalīsies olimpiskajās spēlēs? Tuvākais, es domāju, mēs varam cerēt, nu, ja ne 22. Gadā, tad 26. Bet nu, tas ļoti atkarīgs ir no tā, kāda mums infrastruktūra vai mums viņa pilnveidosies, uzlabosies un tieši slēpošanai biatlonam. Tam ir vajadzīgs rollers slēpošanas appuls, ir vajadzīgs mākslīgās sniega trases, lai mēs pilnvērtīgi veiktu treniņu darbu. Jo nu, tas sniegs mums ir šeit pamaz, un pamaz jau viņš ir, nu, tas laika periods, kad sniegs ir Latvijā arvien īsāks. Un tāpēc arī nu, ir jāsāk arvien vairāk pāriet uz tām mākslīgām sniega trasēm, lai mēs to konkurenci varētu sastādīt. Nu, tā kā, ja tāda infrastruktūra mums būtu, es domāju, mums būtu audzēkiņi, kas tik tālu tikt, jo nu, ir bijuši tādi, kas ir jau ar vienu kāju, jau tur bezmaz vai ir, bet vienmēr tas pietrūks, tas, ka tev mājās gluži nav kur trenēties to pamatu sagatavotību. Vai tā ir taisnība, ka Talsu novadā ir viens no vecākajiem aprīkojumiem, inventāriem biatlonā? Ja mēs runājam par šautenēm, tad tas ir noteikti, jo nu, es strādāju sportskolā, sākot kā treners, jau būs 10 gadi, un līdz šim mums ir viens ierocis ir iegādāts
kādā 2012. Gadā, ko palīdzēja tāpat federācija, mums tikai bija jāsamaksā par viņu attransportēšanu šeien. Kā jauns ierocis tāds, diemžēl, mums nav bijis iegādāts. Vienmēr tam kaut kā neatliek līdzekļi, jo nu, ieroči ir arī dārgi, protams. Un tas kaut kādā mērā droši vien arī to rezultātu ietekmē, nu jau augstākas klases sportistiem. Vai tie pārējie ieroči, ar ko tad vairums trenējās, tie ir no padomu laikiem? Jā, un pat senāk tur ir pat tādi, nu labi, senāk negluži Latvijas laika, bet nu, savu 70. Gadu ieroči ir tādi, tad, kur, nu, kad citreiz aizbrauc uz sacensībām, tad citi brīnās, kur jūs vēl tādiem šaujat, bet nu, šaut var sākuma apmācībai, viņi, nu, es neteiktu, kad būtu tādi, ka viņi neko nevar viņiem izdarīt, šaut var, trāpīt var, sākuma apmācībai ir ok, protams, tad, kad tu eji jau tālāk un uz tādu augstākas klases rezultātu, tad tas ierocis prasās labāks. Bet kur ir tas iemesls, kāpēc mēs neesam tikuši pie jauna inventāra? Vienmēr jau taisa finanšu pieprasījumos jau tā kā prasam vai ierakstam, bet nu, tas atbalsts ir tā, kā viņš ir. Protams, mēs ļoti lielu uzsvaru uz ieročiem neliekam. Primārais ir varbūt nu, nezinu, slēpes mēri, patrons vispār, lai arī būtu ar ko šauda tiem ieročiem, jo arī tas nav tā, kad viss ir atliektiem galiem. Jo, ja, piemēram, Bjorn Dālens saka, ka viņam sezonā vajag izšaut 16 tūkstoši patrons, tad mums uz visu gadu ir 10 tūkstoši patrons, uz 20 audzēkņiem. Tā kā, nu, tās samērības, tās, mēs ir sadalīts prioritātes, kas ir pirmais, kas vajag, un tad, nu, un tā mēs arī ejam uz priekšu. Nu, labi, mums ejam varbūt nav tāds ļoti labs inventārs, bet mums varbūt ir kādi citi plusi, ar ko mēs izceļamies, varbūt kādas stiprās puses īpašības, kas nu, tā kā ļauj tomēr cīnīties par rezultātiem. Tajos sportveidos, kur mums, nu, piemēram, talsos, tā infrastruktūra ir tāda varbūt švakāka, tajos ir tie nu, augstāk mērogi rezultāti. Nu, ja mēs rēķinām Latvijas mērogā un arī nu, tie, kas jau tiek uz pasaules Eiropas čempionātiem, nu, jauniešu junioru vecumā, tad tajos sportveidos, kur infrastruktūra ir nu, tāda sākuma stadijā, tiem ir rezultāts un varbūt tiem, kam ir nu, pārsvarā pamatā viss, tiem nu, ir grūtāk. Nu, tas vairāk attiecās tieši uz individuāliem sportveidiem, jo ja, nu, sporta zālēs jau mums, mēs pa sporta zālēm sūdzēties noteikti nevaram, varbūt tur ir, un nezinu, kādam gribas augstāks tīkls vai jaunāks vingrošanas solis, bet nu, tas nebūtu noteikti tas, kas noteikti nosaka to rezultātu. Individuālos sportveidos viegatlētikā mums Madara Rolands ir izauguši uz izdeģu laukumiņu vai pašuzlieta skrejceļu. Airēšanā mums Roberts Akmens, Iļina, brāļi, viss, kas pārstāv šobrīd Ventspilu, ir izauguši Valdemāra pilī, kur, ja kāds ir bijis, tad viņš droši vien saprot, kādos apstākļos viņi tur ir izauguši. Un, nu, biatloni ir līdzīgi. Nu, labi, šautu mums ir nu, reljefs un tāda apstākļa, protams, ir ideāli. Viss ir pie skolas, ir pilsētā, bet nu, tās ir tie daži tādas niansītes, uz kurām kurs nav līdz galam. Bet tas ir tad kaut kāds spīts, kas liek censties vairāk? Es domāju, ka jā, ka tas ir spīts un tā ir kaut kāda mērķtiecība. Tu redzi, kad citiem ir, tu arī gribi, bet tu gribi sev parādīt, ka tu to pašu var izdarīt varbūt ar sliktākos apstākļos, nu, panākt to rezultātu. Un tas jau ir tā kaut kā vēsturiski iegājis, jo es vēl šodien tur skatījos, kad nu, pasaules junioru jauniešu čempionātos, kopš es atceros sev biatlonā, talsnieki ir visu laiku Latvijas izlasēs. Nu, periodu, nu, ik pat tur diviem, trīs gadiem un startē. Tieši tāpatās ir airēšana, viegatlētika, tagad mums jau iet uz augšu. Ar sportspēlēm vienkārši ir grūtāk izsisties. Tur tas cilvēka apjoms, bērni, kas nodarbojās, jaunieši ir nu, daudz, daudz lielāks. Mums visiem ir zināms, ka talsu novadā ir tāda deficīta prece kā sniegs, bet mūsu biatlona nodaļā ir sagatavojis ļoti daudz labu audzēkņu, ne tikai biatlonā,
bet arī līdz ar to, ka ir tas sniega deficīts dažādos citos sporta veidos, kā MTB un stirnbuki un dažādas skriešanas disciplīnas. Ko Kaspars Sakniņš plāno tuvāko gadu laikā, pat cik mums draud ar globālo sasilšanu, ko viņš darīs, ja sniegs nebūs vispār vairs? Jāveido mākslīgā slēpošanas trase, kas kaut kādā mērā to atsvērt, jo un, protams, tam vajag arī mīnus grādus, lai to sniegu mākslīgo varētu uzšaut. Bet ar mīnusiem pagaidām mums problēma nav, bet nu, tas būtu risinājums, lai mēs turpinātu tradīcijas tās, kas jau ir ilgs gads Talsos bijuši. No Talsiem arī nāca pirmais Latvijas čempions biatlonā, tā kā mums tradīcijas ir ļoti stipras. Vai cilvēki to nepārmet, ka tu ļoti daudz uzmanības tā kā pievērs biatlonam? Ka viņam varbūt šķiet, ka tu citus sporta veidus atstāji novārtā? Man rūp visu sporta veidu, kā direktoram visu sporta veidu sportskolā. Es domāju, ka biatlons vairāk vai mazāk ir vairāk cietējis, kad nu, es tieši tā iemesla dēļ varbūt, kad visiem liekas, ka viss biatlonā pērk. Nu, piemēram, inventārs tur viss jaunākais patrons, tur mēs šaujam gaisā, tāpēc, ka mums nav kur likt, nu tā jau nav. Tieši biatlons varbūt dažreiz cieši no tā, ka citiem sportveidiem vajag kaut ko nu, tādu, lai treneri nedomātu, ka es viss ir biatlonam un tāpēc nav naudas, bet tiek nodrošināts nu, citiem sportveidiem un tāpēc biatlons citreiz varbūt nu, tiek apdalīts. Bet nu, tāda cilvēka uztver, nu, es vienmēr esmu teicis, ja kādam liekas, un viņš grib redzēt, nu, nezinu, kur izlieto līdzekļus un kādos apmēros katram sportveidam pie maniem var atnākt, un es to visu varu izstāstīt. Un tas nevienmēr ir, nu, nav tā, ka biatlons ir tas top dārgākais sportveids. Nu. Un, protams, visu mēs nevaram arī mērīt naudā. Ja nevienu sportveidu mēs finanšu līdzekļu ziņā nevaram salīdzināt. Neviens, piemēram, neskait, cik izmaksā sporta zāļu izmantošana. Neviens to neskait. Visi domā, biatlons tur vajag, nezinu, patrons, viss tas vajag. Vai kāds skaita, kad zālēs ir siltums 24/7 un vēl 12 mēnešu gadā. Tā, es domāju, tāds stereotips vai kaut kāda iedoma tikai. Ka katrs, kurš ir no tā sportveida, tas atbalsta tikai to sportveidu. Nu, tā, es domāju, nav. Kāpēc tu kā treneris savulaik vispār gribēji kļūt par Talsu novada sporta skolas direktoru? Tas tāds izaicinājums bija īstenībā. Vienmēr gribējās tiekties kaut kur augstāk, pamēģināt kaut ko jaunu. Man likās, ka es varu darīt daudz labas lietas sporta labā, Talsu novadā, jauniešu sporta labā. Man liekas, ka daudz, kas ir pa šiem gadiem izdarīts, un paldies, ka man deva tādu iespēju, un es viņu cenšos izmantot un nevienu nepievilt. Un es pieļauju, tad, kad tu gāji uz darba interviju, tev bija jāsniedz savu vīziju par to, kā tu redzi to Talsu novada sporta skolu. Pa šiem gandrīz 6 gadiem, tad cik tālu savā vīzijā tu esi ticis? Es viņu esmu vairāk kārt pārskatījis. Es tā regulāri atrodu tos dokumentus un es tā pārlasu. Un īstenībā ir pārsvarā viss, kas tur bija uzrakstīts, ir izpildīts. Jā, mēs neesam, varbūt, tur, nu labi, nav tāds vērtējums labākā sportskola Latvijā. Ir atsevišķos sportveidos, bet nu, nav tāds kopējs. Bet nu, tās lietas, uz ko es biju toreiz uzsvērs, ka tās ir jāizdara, tās ir izdarīts. Tā kā nu, piemēram. Braukšanas kartes bērniem, lai viņi tiktu uz treniņiem un no sabiedriskajā transportā. Tas ir izdarīts jau, man tā liekas, darbojas 2-3 gadus. Mācību maksas ieviešana bija ar domu, lai mēs varētu spēt atjaunot inventāru un nodrošināt kvalitatīvāku mācību procesu. Jā, nepopulārs lēmums tagad nav vairs pavēlt, ir kaut kādi eiro jāmaksā mēnesī, bet tas arī nāk jau tikai viss atpakaļ pie bērniem, viņš jau nepaliek kaut kur gaisā. Treneru korpusu atjaunot un papildināt, tas mums viss ir gājis uz augšu. Es tagad neesmu skatījies, ja mēs skatāmies pa gadiem, bet es domāju, vidējais vecums mums ir krietni, nu, tā kā jaunāks tagad nekā bija iepriekš. Protams, pieredzējošos treners viņus nevar nopelt, viņi ļoti labi lielu darbu ieguldījuši un daudz treneri, tie, kas nāk jaunie, tie ir to pieredzējušo treneru audzēkiņu, un viņi
spēja tās zināšanas nodot tālāk, jo nu, ja nav tā pakāpenība, tad jau arī mēs nekur tālu netiksim. Kurš ir tavs bērnības nepiepildītais sapnis, bet sapnis, kas nesaistās ar sportu? Un vai tu redzi iespēju to vēl izpildīt? Cik es sevi atceros, es vienmēr kaut ko darbojos ar sportu. Jā, bija dejošana, no, arī īstenībā, kuras dēļ sporta es bēgu no viņām prom, es negāju tur, nezinu, vairākus mēnešus, pēc tam vecāki man rāja pa to, kur es esmu bijis. Es vienmēr gāju hokeju skatīties uz hokeju halu, kā tur trenējās. Jo nebija tādas iespējas iet hokejā trenēties, es vienmēr uz to pienotu uz dīķi saucamo, mēs spēlējam hokeju un vienmēr bija tāds sapnis, nu, varbūt kādreiz treners man uzrunās un aicinās man spēlēt hokeju, bet nu… Neviens tā, vēl nav uzrunājis. Nav vēl, neviens, diemžēl. Nu, ja jau tu pieskāries hokejam, tad mēs gribējām tev jautāt, kāds ir tavs viedoklis par plānoto hokeja hali un palbaseinu? Ideāls plāns. Kaut viņš realizētos. Es par. Tas būtu ļoti liels ieguvums visiem. Pieejamība iedzīvotājiem būtu uz tādām aktivitātēm tik dažādi, ka nu, tad vairs neviens nevarētu sūdzēties, ka viņam kaut kas trūkst un viņam nav ko darīt. Un tad tu atkal varētu cerēt, ka kāds tu uzaicinās spēlēt hokeju? Jā, jaunā kādā jaunā hokeja halē, jā. Amatieru kādā komandā. Vai tie cilvēki patiešām, tad, kad būtu uzcelts, arī ietu? Jo nu, tad, tā bija ar sporta zālēm, ka pirms tam mēs ļoti gribējām. Tagad, kad uzceļ, tad mēs netik ļoti aktīvējam. Cilvēki būtībā vispār grūti izprast. Nu, viņam tā interese ir ļoti nenoturīga, man liekas, kad visu laiku vajag kaut kas jauns un visu laiku kaut ko vajag mēģināt. Droši vien, kad uzcelt mums hokeja halu un baseinu, pēc kaut kāda laika mums vajadzētu vēl kaut ko. Nu, es nezinu, nu, bobsleja trasa vai trampolīna, nu, piemēram, nu, es vienalga, jo nu, cilvēkam visu laiku vajag kaut ko jaunu. Vajadzēs mums, nezinu, jauns kinoteātris, jauns, varbūt teātris jāceļ vēl Talsos, lai būtu visiem interesanti. Nu, tā kā tāda cilvēka, tā man tā liekas tāda būtība. Vai sporta skolā ir gaidīti tikai sportiski jaunieši un bērni? Sākuma vecumā es domāju noteikti, kad nāk viss, jo tu nekad nevar neviens treners pateikt, kad šitas būs olimpiskais čempions. Nu, es nezinu tādu unikālu gadījumu, kurš būtu pateicis, ka tas puika, kas pirmā klasē vai meitene atnāk, būs olimpiskais čempions un liek galvu ķīlā. Jebkurš bērns, kas atnāk, var darboties un to sporta veidu apgūt un aktīvi kustēties. Protams, ka tu nonāc līdz tam līmenim, ka tev jāsāk piedalīties sacensībās un ir jāizpild kaut kādu kritēriju, tad jau tev jau ir jābūt. Jo uz sporta skolu tu nāc, kā uz, nu, īstenībā tā ir skola, tu galā ir arī izglītības papīrs, ko varbūt daudz nezin, izglītības dokuments atvainojas. Kurš dod atkal tev iespēju iestāties augstskolā un sāk strādāt jau par treneri. Ministra kabineta noteikumi nosaka kaut kādas kritērijas, kuriem ir jāizpildās. Un ja tas, tur ir atkal tā ķēde, ja kaut kāds skaits bērnu to neizpild, nav valsts finansējums treneru algai, un tas viss aiziet tādā. Man arī viena ideja, kas varbūt nav tāda, mums vēl līdz šim izdevusies, kad sportskolā būtu jābūt tā kā interešu izglītības grupai, kur bērni var darboties, kur nu, tā kā neiet uz rezultātu. Bet nu, mēs pagaidām vēl neesam tik tālu tikuši, jo mēģinām nostiprināt sporta veidus kā tādus. Un tā, kā tā ir tāda varbūt vīzija, kas būtu nākotnē. Kad būtu bērniem iespēja nodarboties ar sportu, interešu izglītībā, un ja viņam tas sanāk ļoti labi, tad viņš var pāriet uz sporta skolas, uz profesionālās ievirs izglītību. Nu, tas būtu ideālā variantā, bet nu, uz doto brīdi mums tā sistēma valsti ir uzbūvēta tā, ka tas gluži nu, nedarbojas, un arī bērnu skaits to neļauj tādā veidā organizēt. Es dzirdēju, ka treneri varbūt citreiz ir asi, vai varbūt tā kā es nezinu, pazemo varbūt ir pārāk stingas vārds, bet nu, varbūt, ka tiem bērnu vecākiem šķiet, ka varbūt to viņu bērnu mazliet treners pazemo. Ja ir tādas runas, tad vecāks aicina nākt teikt, kad ir tāda lieta bijusi. Vispirms, protams, izrunāt ar treneri, ja tādas
rodās kaut kādas tādas aizdomas vai ko, jo treneri visi ir pietiekami komunikabli, neviens, es domāju, neviens vecāks nekad prom nav dzinis un vienmēr ir gatavi izrunāties, jo jebkurš treneris ir ieinteresēts, lai tas bērns turpināt sportot un dēļ varbūt kaut kādas, nu nezinu, treneru kļūdas varbūt, ja mēs to tā varētu saukt, aiziet no tā sporta veida. Tā kā viss ir komunikācijā, es gribētu teikt. Tā kā... Bet varbūt treneriem mazliet ir jābūt asiem, lai viņiem tā kā... Nu, tā kā... Jā, trenerim ir jājūt, pret kur bērnu viņš drīkst būt vairāk ass vai uzbļaut vai nu, kaut kādu savādāk viņu varbūt motivēt. Jo treneru doma jau ir motivēt, nevis kaut kā noniecināt vai nu, nezinu, pazemot bērnu. Noteikti, ka tā nav. Es domāju, ja katru vārdu, ko treneris saka, viņam ir tā ideja, lai tas bērnam palīdzētu vai viņu kaut kā uzmundrināt. Nevis viņu noniecināt kaut kādā veidā. Bet vecāki patiešām nāk un arī sūtas? Ir visādi gadījumi. Tā kā garlaicīgi mums noteikti nav. Bet par šādiem gadījumiem daudz nav tādu. Ja tādi ir, tad tas momentāli tiek izrunāts ar treneru. Un treneris noteikti pārdomā savu rīcību. Un, nu, cerams, arī mācās no kļūdām. Ja pēkšņi būtu dzīvē situācija, ka ar sportu tu vairs nevari būt saistīts, ne darboties, ne sportskolā strādāt, ko tad tu gribētu darīt? Ceļot es gribētu. Tas gan ir forši. Es varētu vadīt kādas turistu grupas. Tur arī vēl sportu varētu piemēt. Nē, man arī fotografēt kaut ko, nezinu, citreiz tur filmēt, safilmēju kaut kādas treniņas. Nometnē mēs safilmējam, tad es tur mēģinu kaut ko samontēt, lai kaut kādu filmiņu sanāk, nu, kaut kādā tur super amatierisma stilā, bet tas varbūt būtu tāds, ko varētu kādreiz pamēģināt, bet nu tā, pagaidām es uz to baigi nesliecos, un tas ir tīri tā, lai, nezinu, kaut kādā veidā popularizēt to, ko mēs darām savādākā veidā. Raidījuma sākumā mēs izrunājam par ziemas olimpiskajām spēlēm, kas tagad katram latvietim ir jāskatās. Bet ko varbūt katram Talsu novada iedzīvotājiem vēl vajag izbaudīt šajā ziemā sportiskajā ziņā? Nu, noteikti teikt, ka vajag izmantot slēpošanu. Nedomāt tā, ja pilsētā nav sniega, tad vispār nav sniega. Tā nav. Tāpat ir hokeja hala, kuru aiziet paslidot. Bet tajā slēpošanas trasē, tagad, kad sniegs ir parādījies uz tādu nelielu brīdi, nav tā, ka iet daudz cilvēku un tur gan ir jākaujas par katru slēgu pāri? Nu, nomā kāda tā noslodze es jums tagad nepateikšu, bet es domāju, ka brīvdienās ir diezgan rindā, diezgan iespaidīgi. Jā, tur tā kā, tāpēc vajag izmantot darbdienu vakars. Tagad, kad ir jaunais futbola laukums, tur, kad futbolists saslēdz gaisams tur pa stadionu slēpo tā kā dienā, tā kā nevajag nevar tikai tiekties uz tām brīvdienām. Nevar iet, jo jāskatās Ziemas olimpiskās spēles. Jā, šobrīd, bet tūlīt jau beigsies, tad visu to, ko ir redzējis olimpiskajās spēlēs, var mēģināt pats un nebūt dīvāni eksperts, bet aiziet pats pamēģināt.